Negaidiet līdz mēneša pēdējai trešdienai jaunāko Latvijas karavīrs raidījumu. Skatieties jau 17. decembrī 22. kanālā RTV. Raidījumā jūs redzēsiet, kādu atbalstu karavīri un Latvijas sabiedrība sniedz Ukrainas karavīru bērniem, kā norisinājās žetona vakars instruktoru skolā un kādi pienākumi bruņoto spēku vienībās ir kapelāniem. Kā arī uzzināsiet par aktualitātēm jaunsargu ikdienā.